Valdis no Rēzeknes novada Čornais pagasti iepatrināts sniegā un bez elektrības dzīvo jau kopš Ziemassvētkiem. Zemspriegma līnija, kas aiziet līdz viņa mājām, tikai tagad tiek attīrīta no kokiem. Raugoties uz četriem strādniekiem, kuri pūles vaigi sviedros, šķiet valstī nav izsludināta ārkārtējā situācija, lai ātrāk atjaunotu elektroenerģijas piegādi. Kāds ir interesējies par to, kā jums dzīvot šeit, vai viss ir kārtībā vai nekā netrūkst? Nu kā, jau ka piezvana kaut kas no pilsētas vai vēl kas, ir gaisma, nav gaismas. Sakām, atvadiet svečas, tak pilsētā bija tā, ka pat svečas nevarēja dabūt. Tikmēr strādnieki domā, kā spēj tik galā ar bērzu, kurš pārgāzies pāri ceļam un bīstami karājas vedos. Galotni būšot jāzāģē divatā ar zāģi, līdzīgi kā tas tiek darīts ar zariem. Tehniku un papildus cilvēkus iesaistīt zemsprieguma līnija attīrīšanai šobrīd nav iespējams. Visi resursi nodrošināti augstsprieguma līniju atjaunošanai. Kā tas notiek Rēzeknes novada Nagdu pagastā, tur situācija izskatās cerīgāka. Trašu tīrīšanu veic speciāla tehnika, lai mežstrādnieki un montieri varētu tikt mežā. Sliedes pirms tam tiek izbrauktas ar visurgājēju. Daudz ir pārāvumu? Ļoti daudz. Vienā dienā izbraucām, notieram nākušā dienā par to līniju atkal jābrauc par to pašu. Izsludinot ārkārtējo situāciju, bīstamie koki, kas draud uzgāzties līnijām, šobrīd tiek izgriezti krietni ārpus aizsargjoslām. Tā izvairoties no kārtējiem līniju pārāvumiem, elektromontieri atzīst, paplašinot aizsargjoslas, viņu darbam rodas jēga. Šeit ārkārtējo situāciju nevajadzēja izsludināt ātrāk? Līdz brīdim, kamēr mēs tikām ar šo visu galā un izskatījās, ka viss iet uz labo pusi, tas bija līdz šim 31. Datumam. Ja? Domāju, ka mēs būtu tikuši paši galā, bet tad nāca šie smagie sniegi atkal, kas padarīja šo visu kritiskāku. Ja? Un par cik valdība nāca darbā 3. Datumā, tad arī sākās runaši par šo ārkārtēju situāciju. Šobrīd elektropiegādes atjaunošanas darbos ir panākts ievērojams progress. Jāteic, situācija elektroapgādes atjaunošanā vēl joprojām ir mainīga.